Re, viss ēters ir te! Nu ko, bet jāteic jau rītvakar talanta, mūzikas un krāšņuma eksplozija Latvijas televīzijas ēterā. Protams, Supernovas pirmais pusfināls, vienīgais pusfināls. Pusfināls mums ir viens, vai ne? Jā, un labrīt. Labrīt. Miks Galvanauskis šorīt pie mums studijā. Nu, rītā tas notikums lielais ir klāts. Satraukums ir? Ja, es vēl neesmu sapratis šodien. Tikko ir baš piecēlies, bet rītā noteikti būs. Un vakar bija pirmie mēģinājumi arī. Un brīnišķīgi būs. Kā vispār ir satraukums šādās reizēs un tik atbildīgajos startos? Ir vai piezogas pēdējā brīdī, vai tomēr nu, vispār nav raksturīgi tev? Es pēc vakar sapratu to, ka galvenais ir uzkāpt ar pozitīvu noskaņojumu uz skatuves, jo nedrīkst būt satraukts, lai es būtu satraucies pirms es esmu uz viņas. Pēc tam tad viss būs kārtībā, bet ir vēl joprojām. Un tas, man liekas, tas foršais adrenalīna deva tieši par to, kad... Man liekas, liels adrenalīns noteikti visiem māksliniekiem bija tas skatītāju, klausītāju balsojums par to vienu vienīgo iespēju ārpus jau izvēlētajiem dalībniekiem. Vienam dalībniekam arī vēl iekļūt pusfinālā. To arī iekļūt. Tāda brīnišķīga iespēja, man liekas. Kāda bija sajūta, kad saņēmu šo ziņu? No sākuma, ka būs tas balsojums, vai arī beigās, kad esmu ticis. Nu, kad es esmu ticis, nu, tad jau bija baigi foršais, jo tiešām ir ļoti daudz cilvēki. Un paldies visiem, kas sekoja līdzi un balsoja, ļoti novērtēja. Un daudz cilvēki zvanīja, rakstīja, apsveica, un tad arī saprat, nu, mēs esam to kopā izdarījuši. Un sajūtas burvīgs. Tas šobrīd uzlaik kādu papildu pienākumu atbildību, ja skatītāji, teiksim, ir izvēlējušies tevi, vai tomēr, nu... Es domāju, jebkurā gadījumā atbildība ir vienmēr, un šis noteikti, ka vēl nedaudz vairāk pakutina tos nervus, bet es tāpat jebkurā gadījumā darīšu labāko, ko vien var, un būs jaudīgi. Būs jaudīgi. Tad prieksē dziesmā ar nosaukumu I'm just a sinner. Jā. Par ko dziedi dziesmā? Dziesmā es dziedu par to, ka, teiksim tā, pret mīlestību, pret to, kas tu esi, un kas ir tas, kas tu vēlies būt, un nekad nekautrējies, kas tu esi īstenībā, un ja tev kāds dzīvē liek šķēršus, lec pāri. Vai dziesma rakstīta ar domu par konkursu, vai tā jau bija tapusi un tad vajadzēja tikai pieslīdēt? Dziesma tapa vienkārši vienā dienā, tā iedomājoties, par ko varētu uzrakstīt, un tāds uzrakstīšu par sevi. Un tad arī tāds virzījās tā roku uz to nosūtīšanas podziņu Supernovā. Jo labi, ka nosūtījās. Bet ne pirmā reize tev pieredze ar Supernovu šo skatuvi. Vai ir kas tāds, ko tu esi jau paņēmis, nu vismaz pagaidām domās līdzi no tās iepriekšējās pieredzes, ko kā labu varētu darīt arī šajā reizē? Kā labu? Nē, es zinu, kā nedarīt. Aha, tad tas ir labi, ļoti labi. Es saku, mācās tikai vienīgi no savām kļūdām. Tas vislabāk mācās bet no savām tā kļūdām. Tā viegli izvērtēt nu, tās kļūdas. Tad, kad ir pagājuši 5 gadi, tad jau jā. Varbūt, ja tu man to prasītu pēc pusgada, tad būtu nedaudz sarežģītāk. Bet pēc 5 gadiem, es domāju, analīze ir bijusi pamatīga. Pusfināls ļoti piesātināts ar ļoti dažādiem dalībniekiem un ļoti atšķirīgām dziesmām. Kā vērtē pats konkurences situāciju? Konkurences situāciju. Brīnišķīgi dalībnieki, brīnišķīgi cilvēki šogad ir. Un es jau uzskatu par to, ka es esmu pilnīgi citādāks visā šajā. Tomēr man žanra ziņā dziesma atšķirās pilnīgi un laikam izskata arī ziņā. Un, visa cieņa par roku veiklību tiešām, es domāju, tur arī diezgan daudz laika pie tā ir jāpavada, ne? Ir noteikti, ka ir. Un pēdējā laikā diezgan bieži pat izskan jautājums, cik ilgā laikā. Un tad es īstenībā sapratu, ka varbūt rītā es pamēģināšu uzņemt laiku, cik tas aizņem. Jā, un tev varbūt prasīs, cik ilgi uzaudzēt šādu rotājumu. Saktī 5 gadi, jo 5 gadi pieredzi, tev toreiz uz skatu pilnīgi cits paskats. Man, es domāju, tev varētu arī neatpazīt. Toreiz vēl neauga nemaz nekas. Bet jā, nu, principā, kā viss šis sākās, tā ir vienkārši karantīna. Un tad arī to visādas idejas. Nu labi, divos vārdos bez Supernovas, kādu vēl šim gadam ir plāni? Diezgan liela, teiksim tā. Nu, tagad jau viss tā, teiksim, tā virzība būs atkarīga no tā, kā tad rītā. Rīt jau tas ir. Jā, rītvakar. Pāc rītā, jā. Nu, skatīsimies, kā rīties. Nu, dosim ārā visu maksimumu. Mēs komandu esam gatavi. Mēs esam gatavi ar lielu jaudu. Tad jau redzēsiet ar kādu. Plāni ir lieli. Bet ļoti daudz, kas atšķirsies pēc šī visu. Nu, kā, vai būs jāieplānotas māja ceļojums vai nē, nu tur jau arī viši. Nu, ko, mēs gaidām ar nepacietību to lielās jaudas apsolījumu, ka tas tiks arī izdarīts. Par sarunu, lai mazāk satraukumus rītā un lai tiešām izdošanās. Tas noderēs. Paldies. Paldies. Miks Galvanauskis šorīt pie...